Labdien! Mums jāsāk ļoti laicīgi, tādēļ, ka šodien ir tiešraide. Labdien, klātesošie! Labdien tie, kas vēro mūsu tiešraidē! Un liels paldies tiem, kas ir šodien atnākuši mums prezentēt un stāstīt daudz jaunas lietas. Un jā, šodien mēs esam vairāk iemeslu dēļ šeit sanākuši. Viens iemesls, lai, protams, uzzinātu daudz jauna, sev noderīgas informācijas, lai mēs uzzinātu jaunumus par e-pakalpojumiem, par drošu elektronisko parakstu, par drošības jautājumiem. Bet kā otrs iemesls, kāpēc šodien notiek tieši šis seminārs, ir e-presma nedēļa. Šodien notiek e-presma nedēļa visā Latvijā. Tā ir Eiropas Savienības informatīva kampaņa, kuras mērķis ir informēt iedzīvotājus labāk attīstīt savas e-prasmes, un ne tikai iedzīvotājs, arī mūsu, arī iestāžu, gan vadītājs, gan darbinieku e-prasmes, lai mēs efektīvāk varētu strādāt savu darbu. Un jāsaka, ka notiek pasākumi nevis tikai šis, ir ļoti daudz pasākumu gan tiešraidē, gan arī klātienes pasākumi, un šogad ir 757 pasākumus reģionālajie partneri pieteikuši, un nu, lielākā daļa pašvaldības ir nominējuši savus reģionālos koordinātors, jo kartē var redzēt, nu, zilie laukumi ir tā kā nepārklātie laukumi, bet visa oranžā karta nozīmē to, ka ir ļoti aktīvi tieši reģioni. Un pateicoties reģioniem, mēs jau vairākus gadus, šis ir 7. Gads e-presma nedēļai, parasti ieņemam pirmās vietas starp visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Lai tas būtu arī šogad, lai mēs būtu arī tikpat aktīvi kā visus citus gadus, es aicinātu klātesošos vai nu caur mobīliem telefoniem vai vēlāk dodoties mājās, aicinu tos, kas svēro tiešraidi, pieskaitīties mājas lapā www.eprasmes.lv skaitītājam. Un tādējādi saskaitoties pateikt, ka jā, es arī piedalos e-presmu nedēļā. Vēl, kas attiecās tieši uz šodienas semināru, es aicinātu klātesošos noteikti. Ja ir kādi jautājumi, lūdzu uzdodiet tos no zāles, bet ja ir kādi jautājumi tie, kas vēro tiešraidi, sūtiet tos uz e-pastu e-prasmes@varam.gov.lv. Kamēr eksperts stāstīs, tad es apkopošu un prezentācijas beigās uzdošu attiecīgi tos jautājumus. Jo ne tikai ir iespēja tieši konkrētam cilvēkam uzdot jautājumu, bet arī pašam ekspertam ir vieglāk saprast, ko tad cilvēki nezina, kur varbūt tās viņam nākamreiz ir jāpiestrādā, un varbūt jāprecizē savas prezentācijas, un varbūt padziļināt tā, kāds jautājums ir jāizstāst. Un par e-zināt tas nav pašsaprotam. Ne tikai klientiem un iedzīvotājiem, bet arī mums iestādēs strādājošiem nevienmēr šis e ir tāds pašsaprotams. Tādēļ es aicinu noteikti zvaniet, rakstiet mums, jautājiet. Pat tad, ja tā ir kāda citas iestādes kompetences, mēs noteikti radīsim kopā atbildes un jums atbildēsim. Un tāpat tās, ja arī jums klienti, varbūt tās paši nav izteikuši vēlmi par kādu e-iespēju, bet jums tāda ir, piemēram, jūs pieņemat dokumentus drošu elektronisko parakstu, tad varbūt arī paši izrādiet iniciatīvu, stāstiet, ielieciet informāciju savās mājas lapās. Tad esam aktīvi un novēlu šodien no šī semināru gūt iedvesmu, kā savas iestādes darbību uzlabotu un kļūtu atvērtākiem saviem klientiem. Paldies, un tālāk es dodu vārdu Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas pārstāvim Gatim Ozolam.
Labdien, mani sauc Gatis Ozols, un šīs dienas tēma bija nedaudz pastāstīt par kādām dažādas e-pārvaldes iespējas, kādas šobrīd iestādēm ir, ko var izmantot gan valsts, gan pašvaldību savā ikdienas darba uzlabošanā. Un tad mēģināšu tādā nelielā pārskata veidā pastāstīt, bet arī nedaudz plašāk paskatīties, tā kā mums šī būs pirmā prezentācija arī, nu, kas tad ir tas mūsu e-iespēja potenciālais lietotājs, mūsu e-pakalpojumi vai cik tad ir tie interneta cilvēki, kas tur dzīvo un cik izmantoja šobrīd valsts pakalpojums, lai saprastu, teiksim, vai tas mūsu klients novērtētu šādas iespējas un cik potenciāli daudz varētu būt šādi izmantotāji. Tad sākumā nedaudz pastāstīt par šo kopējo skatu uz statistiku, kā mēs izskatāmies gan Eiropas kontekstā, gan arī tieši valsts pakalpojumu saņemšana, kā izskatās. Un tad nedaudz pastāstīšu par kādiem tā kā principiem un par dažiem risinājumiem, kas šobrīd ir pieejami ikvienai iestādei, ikvienai organizācijai, kuras var izmantot arī tajā skaitā bez maksas, lai šos pakalpojumus varētu nodrošināt elektroniskā veidā. Un, jā, no sākuma paskatīties, kāda tad mūs tā Latvija pati izskatās. Un, jā, starp citu, ja rodās kādi jautājumi pa vidu, tad aicinu uzreiz jau viņus uzdot un varam uzreiz padiskutēt, lai nav jāgaida arī vienmēr līdz beigām. Kāds mums šobrīd tā Latvijas situācija izskatās ar šīm lietām un lietotājiem? Parasti mums liekas, varbūt, ka vienmēr citur ir labāk, bet pie mums, ja mēs skatāmies tādā Eiropas kontekstā, ar tomēr situācija ir diezgan laba. Attiecībā uz infrastruktūru mums ir ātrs un pieejams internets. Mēs esam pasaulē top 4 vietā ātrgaitas interneta lietošanā. Tātad tie cilvēki, kas izmanto ātrgaitas internetu, tur ir vēl tikai 3 valstis, kuriem cilvēki tik daudz šo ātro internetu izmanto pasaulē. Tajā pašā laikā interesanti, ka mums ir 4. Zemākās šī interneta cenas vai izmaksas Eiropas Savienībā, kas nu, Latvijai pateicoties gan mobilo operātoru konkurencei, gan fiksētiem šiem te operātoru piedāvātiem pakalpojumiem, tad arī samērā pieejams ir šis internets, ka telefonā mēs par 8 vai 10 eiro mēnesī varam praktiski bez ierobežojuma lietot šo internetu. Tāpat mums ir aktīvē iespēja lietotāji un pirmkārt jau tādās ikdienas vajadzībās, ja mēs skatāmies video zvani, kas varētu būt, teiksim, Skype saziņa, ziņu lasīšana, mēs esam 4. Vai pat 6. Vietā Eiropas Savienībā, savukārt, nu, kas ir tuvāk jau varbūt valsts pakalpojumiem, internetbankas izmanto 80% no interneta lietotājiem Latvijā, un tas ir apmēram, tad mēs esam ierindojumi uz 6. Vietā Eiropas Savienībā, kas ir, nu, var teikt, samērā labs rādītājs. Atbilstoši mūsu šī gada veiktajam e-indeksa mērījumam, šobrīd 1/3 daļa valsts pakalpojumu tiek sniegta elektroniskā veidā. Šeit mēs ieskaitām arī tos pakalpojumus, kas ir dažādi informatīvie pakalpojumi, piemēram, paskatīties transporta līdzekļa informāciju, tehniskās apskates datus un tam līdzīgi, bet ja mēs summējam šo visu kopā, tad 1/3 daļa, katrs 3. Pakalpojumu saņemšanas gadījums ir elektroniskā veidā. Un viens svarīgs princips, jā, digitālā saziņa, tā ir aizsargāta tiesība, kas ir garantēta tik vienam iedzīvotājam, ko nosaka gan elektronisko dokumentu likums, paredz, ka iestādēm, valsts iestādēm, pašvaldību iestādēm ir jāpieņem e-dokumenti, un šobrīd šis princips ir attiecināms arī uz sabiedrisko pakalpojumu sniedzējiem. Tātad nekustamā īpašuma apsaimniekotāji, tie varbūt telekomunikācija operatori un tā tālāk, tad šīs prasības un pienākums ar e-saziņu, tad jau ir daudz plašāks. Regulārie interneta lietotāji Latvijā, mēs skatāmies, tad iedzīvotāju kategorijā mēs jau esam pārsnieguši, un esam tad 3 ceturdaļas, nu iedzīvotājiem 75% regulāri, tas ir vairākas reizes nedēļā, ja nemaldos bija precīzi, tad šis mērījums jau izmanto internetu, tad lielākā daļa iedzīvotāju, un, redzam, praktiski visi uzņēmēji izmanto internetu. Ja mēs paskatāmies šos iedzīvotājus nedaudz sīkāk, tad tur ir ļoti interesanti, jo, teiksim, pēc vecuma kategorijām jūs noteikti sniedzat un zinat apmēram, kādai vecuma kategorijai varētu būt piemēroti jūsu pakalpojumi, tad vecuma kategorijā no 16 līdz 34 gadi, nu, diezgan plaša, bet tomēr tur 97% cilvēku regulāri lieto internetu, tad praktiski nav tādu, kuri nelieto, jādara 3%.
Tad mēs skatāmies tālāk, vecuma kategorija 35, 54, 83%. Tad tur var pazīstamas sejas redzēt, ja apmēram šajās vecuma grupās. Tad 55, 64 ir 59, tad nedaudz vairāk kā puse, un 65, 74, ko pārstāv Lūša kungs, ir 32%. Bet kas ir interesanti, ja jūs pievērsīsiet augšā tiem procentiem, tie ir salīdzinot ar divus gadus iepriekš skatītiem datiem. Mēs redzam, ka šie jaunieši, nu kā bija internetā, tā bija, viņi tur jau kādu laiku atpakaļ bija. Un tad, ejot pa šīm vecuma kategorijām, mēs redzam, ka arvien vairāk cilvēki arvien vecākās, nu vai pieredzējušākā vecumā, teiksim tā, arvien vairāk sāk lietot internetu. Un tad arī cilvēki 65, 74 gadi, liekas, nu jā, senioriem varbūt tur pilnīgi internetā nav ko piedāvāt, bet mēs redzam, ka ir pieaugums bijis par 11% šo divu gadu laikā, kas ir, nu, vērā ņemams. Protams, ir jāskatās, kas ir šis jūsu primārais pakalpojums saņēmējs, un tad attiecīgi, jo, ja mēs skatāmies kopā, Latvijā tomēr ir vēl apmēram piektā daļa iedzīvotāji, kuri nav nekad lietojuši internetu. Ja, tātad šī gadījumā, ja jūs zināt, ka jūsu klients ir šajā kategorijā, tad jāpiedāvā viņam kāda alternatīva vai konsultācijas un šādas iespējas. Tā kā nav tikai tā, ka viss ir tikai digitāls. Un kā tad mums iet ar šiem valsts e-pakalpojumiem? Nu, mēs apskatījāmies to kopējo bildi un tagad valsts e-pakalpojumus. Valsts e-pakalpojumus izmantojas ir vairāk kā trešā daļa iedzīvotāju. Salīdzinot ar pagājušo gadu, tas ir plus 11%, diezgan strauši izrāviens, un šobrīd mēs ierindojamies virs Eiropas Savienības vidējā rādītāja. Iepriekš bijām zem, šobrīd esam virs. Un daži piemēri, ka katrs trešais jau valsts pakalpojums tiek saņemts elektronos, to jau minēju, bet, piemēram, tādi pakalpojumi, ir virkne pakalpojumi, kuri ir uzspiesti tikai elektroniski, teiksim, valsts ieņēmumu dienesta pakalpojumi vēl. Tos mēs šeit neskatījām, bet paņēmām tādus, nu, kur nav uzspiests obligāti tikai elektroniski. Un ir tādi pakalpojumi arī, kur šeit mēs redzam, ka tas e-pakalpojumu izmantošanas īpatsvars ir diezgan augsts. Ja tas pakalpojums ir izveidots ērts, ja viņš tiek komunicēts, tad viņam arī tas lietotājs ir diezgan daudz. Un tāpat, teiksim, vienas dienas atļauj piedalīties ceļu satiksmē. Nu, es domāju, autovadītājs vecuma kategorijas ir ļoti plaša, bet 77% šo pakalpojumu piesaka tieši elektroniskā veidā. Licence alkoholisko dzērienu mazumtirdzniecībā, ja specifisks varbūt pakalpojums, bet, nu, teiksim, vasaras sezonā tur aktīvāks un pašvaldībās varbūt arī, teiksim, grib nodarboties ar mazumtirdzniecību kādos, teiksim, pasākumos, tad arī šeit valsts ieņēmumu dienests ziņo, ka tad 77, arī sanāk 77% tiek pieprasīti elektroniski. Tā kā, ja mums tas pakalpojums ir, tiek reklamēts, tad viņu arī izmanto elektroniskā veidā neatkarīgi pat no tā, vai viņš kādai vecuma grupai viņš varētu būt piemērots. Attiecībā uz e-dokumentiem mēs arī redzam, mums e-indeksā veicam jau otro gadu šogad veicām apsekojumu, ka šobrīd valsts pārvaldē vidēji, tad neskaitot, šis gan nav ņemot vērā pašvaldību, šeit ir tikai valsts iestādes, 27% no dokumentu aprites notiek elektroniskā veidā, un pieaugums ir bijis 13% salīdzinot ar iepriekšējo gadu, 13% liekas maz, bet ja mēs paskatāmies, tie 27% ir gandrīz 100% pieaugums. Un kas ir interesanti, kad nosūta vairāk elektroniski nekā saņem. Tad mēs redzam, ka iestādes ir proaktīvākas varbūt nekā iedzīvotājs. Tā kā te ir aicinājums arī šo tendenci varbūt saglabāt un iestādēm izrādīt arī šo iniciatīvu no savas puses, gan sūtot citām iestādēm varbūt iedzīvotājiem, tas nekas, kad varbūt saņemat mazāk, varbūt ar laiku arī pieaugšot, es saņemu to dokumentu īpatsvars. Un katrs ceturtais Latvijas iedzīvotājs ir izmantojis portālu Latvija.lv, tad mēs redzam, kā pa gadiem ir audis Latvija.lv lietošanas īpatsvars, un šo, protams, pieaudzis ir pakalpojumu skaits, šobrīd tur ir vairāk kā 100 pakalpojumi, un katram ceturtajam iedzīvotājiem jau ir bijusi darīšana ar portālu Latvija.lv. Kāpēc tas ir varbūt svarīgi? Es pēc tam stāstīšu par tām iespējām, ko piedāvā Latvija.lv arī ikvienai iestādei, ikvienai pašvaldībai. Tad jums ir svarīgi zināt, kad vismaz 600 tūkstoši iedzīvotāji to vidi pazīst. Un viens piemērs, piemēram, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra šobrīd nodrošina tādu iespēju, kad jūs pieskaties, piemēram, bērnu kopšanas pabalstam vai bezdarbnieka pabalstam,
jūs varat atķeksēt, ka to lēmumu par pabalstu jūs gribat nevis papīrā uz pastu, bet jūs gribat portālā Latvija LV saņemt. Un šobrīd vidēji mēnesī 40 tūkstoši cilvēku izvēlās šo iespēju saņemt šo paziņojumu elektronisku uz portālu, nevis papīrā. Tātad arī tā ir iespēja, ko šobrīd nodrošina Latvija LV, jebkuram pakalpojumu sniedzējam. Ja jums ir tādas nepieciešamības sūtīt, teiksim, paziņojumus, lēmumus, tad jūs varat vienoties ar portālu un nodrošināt, kad, piemēram, veidlapā cilvēks var atķeksēt, vēlo saņemt Latvija LV, un jūs varēsiet viņam uz šo portālu nosūtīt, un jums nebūs jāraksta vēstule, jāsūta pasts un vai ierakstīts vai parasts. Tā kā šobrīd tāda pieredze jau ir un diezgan jau aktīvi tiek izmantota. Nu jā, un tad mēs nonākam, kāpēc to visu darīt, mēs esam to vidi apskatījuši, un tad divi galvenie ir droši vien tad pirmie, kas nāk prātā, tāda racionāla saimniekošana, labs servisa, tur ir droši vien vēl var atvasināt dažādas tur caurspīdība un līdzdalība un tā tālāk, bet nu tas pamats. Un varbūt ir tāds jautājums, mēs šogad mēģinājām sareiķināt, nu cik izmaksā viens dokuments, ja viņu sagatavo un nosūta elektroniskā veidā vai sagatavo un nosūta papīra veidā. Kā jums liekas, kāda varētu būt tā, ja ne cena, tad vismaz savstarpējā attiecība starp šiem izmaksām? Varbūt kāds ir drosmīgs minēt kādu 50 reizes vai procenti? Labi, jā, vēl kāds. Jā. Nu, varbūt ilgāk netincināšu. 50 reizes varētu būt, jā, ja viņu nevajag parakstīt elektroniski, tad tās izmaksas ir pavisam zemas. Ja mums ir dokuments jāparakst elektroniski, mēs izreicinām, ka šī attiecība ir 1,62 € plus 0,37 €. Nu, tas ir apmēram 4 reizes. Ja, šeit ir ietverts gan dokumenta sagatavošana, nu, tas laiks, kas ir nepieciešams, parakstīšana, ja, tad e-dokumentam tās ir e-paraksta izmaksas, un e-dokumentam sūtīšanas izmaksas nav. Savukārt papīra dokumentam tā ir papīrs, vēstulē, aploksne un marka. Nu, tātad šādā veidā tas apmēram izskatās, un ja mēs pēc tam to... Ja mēs pēc tam, un arī ienāca tieši galvenie e-paraksta cilvēki, un varēs pēc tam arī pastāstīt, cik, ko vēl var labi izdarīt ar e-parakstu un e-dokumentiem. Nu jā, ja mēs paskatāmies, nu cik tad mums ir daudz, un teiksim, ja mēs redzam, šis VSA, ja nosūta 40 tūkstošus mēnesī, viņiem droši vien, ka tā cena nav 50 centi par sūtījumu, kā tā parastam iedzīvotājiem, gan jau viņi saņemtu kādas atlaides, bet tā pat, teiksim, šī starpība, ko viņi ietaupa, ir vērā ņemama. Un mēs katrs varam pareiķināt, cik tas, ko tas nozīmē mūsu iespēju. Un tad par tādām iespējām, kas ir pieejams šobrīd, par dažām iespējām, kas ir pieejams jebkurai iestādei, vienkārši pastāstīt, un par tādos trīs blokos par iedzīvotāju apkalpošanas jomā, iekšējo modernizācijā un sadarbībās ar citām iestādēm. Par iedzīvotāju apkalpošanu šeit jau Diāna pašā sākumā minēja, nu, kad par nav pašsaprotami zināt par šīm iespējām. Tad, nu, cilvēks ienāk mājas lapā, mēs varbūt kaut kur esam to uzrakstījuši, bet nu, viņš jau tur tik bieži nedzīvojās vidēji. Mēs skatāmies, ka iedzīvotājs varbūt pašvaldību pakalpojumi savādāk, bet vidēji sazinās ar valsti nu, vienas līdz divas reizes gadā. Tad katru reizi viņam ienākot, tā ir kaut kāda jauna vide, un viņš, pirmais, ko viņš pamana, ir to viņš arī uztver. Visdrīzāk viņš tur varbūt baigi ļoti tad nerakņājās, neredz atšķirības, ja kaut kas ir mainījies, tad viņam tā informācija, ko mēs viņam gribam, ir uzreiz jādara tā kā redzama. Nu, cilvēks grib droši vien saprast, kas uz viņu attiecās, kā to izdarīt. Viņš grib to savu pienākumu izveikt, kas viņam attiecībā pret valsti vai pret pašvaldību ir, vai to iespēju izmantot, teiksim, saņemt to pakalpojumu. Un iespējams, kaut kādā mērā viņš kādreiz grib ar savu pašvaldību kādas lietas vai sniegt kādu priekšlikumu. Ja, tad saprast, izdarīt un iesaistīties. Un tās tādas varbūt pamatlietas, ko ar pašvaldību vai ar, nezinu, ministriju, ar iestādi cilvēks tādā saziņā varētu vēlēties darīt. Un tas veids, kā mēs esam aicināti skatīties, nu, ja mēs esam pieraduši, kad tagad, ja mēs veidojam šos klientu apkalpošanas centri,
kur apkalpojam cilvēks klātienē, mēs domājam, kā viņam pēc iespējas tur raitāk to plūsmu organizēt, viņš ienāk, tad viņam kāds tur paskaidro, pie kura lodziņa jāiet, vai viņš tur izvēlās, tad viņu aizsūta, tad viņš tālāk jau saņem šo pakalpojumu, tad var saņemt konsultāciju. Un līdzīgā veidā mēs varam uztvert arī to mūsu mājaslapu, ka tas ir tāds elektroniskais klienta apkalpošanas centrs, kur cilvēks atnāk, viņš grib uzzināt informāciju, viņš grib nokārtot tās padarīšanas, kas viņam ir jādara ar to valsti, un, nu, ja viņš grib, tur, teiksim, izteikt savu viedokli vai savu bažu, nu, viņš ar to grib izdarīt, tad, ja viņš šo elektronisko vidi ir izvēlējies. Un tad par, jā, daži tādas atziņas, ko mēs esam guvuši, un droši vien, ka tas nav nekāds jaunums nevienam, bet vienkārši tādi atgādinājumi un varbūt daži piemēri ilustratīvi, kā tas varētu arī dabā izskatīties. Jo dažreiz mēs paši tā kā ar to savu ikdienas darbā iegrimstot, nevienmēr redzam to, vai cilvēks pamana to, ko mēs gribam, lai viņš pamana. Teiksim, viņš redz tā iespējama, ko mēs viņam gribam pastāstīt. Tad, nu, pirmais jautājums, jā, vai es varu vienkārši atrast, kas attiecās tieši uz mani. Šeit mums arī ir šobrīd tāds jēdziens kā lietojamība, uz lietotāju orientēts dizains, un tur tiek uzsvērts, cik ļoti mums ir jāspēj iekāpt gala lietotāja tam kurpēs, to informāciju pasniegt tā, kā viņš saprot, nu nevis, teiksim, pēc mūsu administratīvā iedalījuma vai funkcijām, bet pēc tā, kādas ir tās viņa potenciālās vajadzības sastruktūrēt. Nu, viņš tur ir tur, teiksim, sociālās apdrošināšanas gadījumā tur ģimenes vai pensijas lietas vai slimības gadījumu vai kaut kā tā, nu, teiksim, tas pirmais filtrs. Vai es varu atrast, kas ir tā mana situācija un kas uz manim attiecās, lai man nav jāiet pa visu perimetru cauri. Tad otrs ir, nu, ja es atnācu caur mājaslapu, visdrīzāk, kad man tā e-vide ir draudzīga un, ja, nu, ir tā iespēja izmantot viņu elektroniski, es gribētu uzreiz, ka tur ir liela poga izdarīt vai izpildīt vai uzsākt. Un tad tas mums sakal paskatīties, vai tas ir tā uzreiz acīm redzami pamanāms, jo tas, ko mēs esam ievērojuši, kad gribās tos e-pakalpojumus ielikt atsevišķā sadaļā citreiz, vai gribās viņus, teiksim, jā, kaut kur ielikt zem kaut kādām sadaļām, un tad, ja mēs lasām par to pašu pakalpojumu, tad tur varbūt nemaz tās norādes nav, ka to var izdarīt elektroniski arī. Un tad pievērst uzmanību, vai no visām šīm vietām, ja cilvēks ieiet, viņš var redzēt, ka to var izdarīt arī elektroniskā. Kas man jādara, kam jāsūta, kā? Ne tikai tā vispārīgi, bet arī konkrēti. Un tad pastīsimies piemērs. Un tad ir tā trešā daļa, varbūt ir tāda jau tehniskais līmenis, vai es varu saredzēt vienmēr, vai es varu saprast, ka cilvēki ir arī, kas izmanto internetu, mums jāatcerās, ir arī ar dažādiem, teiksim, redzes ierobežojumiem, uztveres ierobežojumiem, vai mūsu tas saturs ir pielāgots šādām vajadzībām, un arī arvien vairāk cilvēki, protams, izmanto mobilās ierīces, un vai viņš ar to savu mobilo telefoniņu var paskatīties, var salasīt, var tur nospiest to pogu, tad tās lietas droši vien ar kas jādomā un jāstāst, protams, cik katram tas ir aktuāls no tās viņa primārās mērķa auditorijas. Bet daži piemēri, šeit laikam būs tālu grūti redzēt, bet piemēram Valsts zemes dienests, no agrāk viņam arī bija tāda mājaslapa, kur bija sadalīts par funkcijām, uzdevumiem un tā, bet tad viņi veica mājaslapas pārveidi. Un šobrīd, piemēram, tā pirmā izvēle, kad jūs ieiet VZD mājaslapā, ir, tātad, jūs izvēlaties pakalpojumi zemes īpašniekiem, pakalpojumi būvju un dzīvokļu īpašniekiem, informācijas izsniegšanas pakalpojumi, tur informācija profesionāļiem, informācija pašvaldībām, informācija apgrūtināta teritorija informācijas sistēmas datu sniedzējiem. Ja, tātad, mums nav saraksts ar departamentiem, nozarēm un funkcijām, pēc kurām mēs tur, teiksim, sev iekšēju darbu organizējam, bet pēc tā, kādā veidā mums šis gala lietotājs, un viņš uzreiz var saprast, kas viņš ir, un tad viņš lasa tikai par to, kas attiecās uz viņu. Tas ir tas pirmais tāds veids, kā mēs varam palīdzēt cilvēkam norientēties, kas uz manīm attiecās, kādā ir tā situācijā es esmu. Tad šodien e-uzsaukumu nevarēs palaist garām neviens. Ieejot VSA mājaslapā, mēs uzreiz saņemam tādu ziņu, ka lau tev nav jānāk klātienē, redz, ka tu vari pieteikt tagad pabalstus gan bērnu piedzimšanas, gan ģimenes, gan invaliditātes un citus var pieprasīt elektroniski portālā Latvija.lv. Tad viņiem smuka mājaslapa, viņiem reku šeit arī sadaliņa e-pakalpojumi, viņiem tur ir pa visām tēmām, bet
tas viņa mērķis ir parādīt cilvēkam uzreiz, kad tu vari iet un izdarīt to elektroniski un nav nemaz jādomā, kur ir mūsu klienta apkalpošanas centrs. Jā, nu var arī savādāk, protams, tur šis ir tāds, viens tāds ļoti spilgs piemērs, kā to ir risinājuši. Un tad piemērs no Jēkabpils, kā tad viņi konkrēti ir pastāstījuši par šīm iespējām, teiksim, konkrēti pakalpojumu kontekstā, teiksim, atļauja ielu tirdzniecībai publiskās vietās. Nu, tad ir īsa apraksts, kā viņu saņem, kas tas tāds ir, kā viņu saņemt, un tad ir pakalpojumu pieprasīšanas veidi. Un šeit ir ļoti skaidri izdalīts klātiene, korespondence, nu tad pa pastu, elektroniskais pasts, tālrunis. Ja, šeit nav, teiksim, e-pakalpojums, šeit nav e-paraksts, šeit pietiek, ja aizsūta iesniegumu uz e-pastu vpa.jekabpils.lv. Un ļoti vienkārši, bet ļoti skaidri cilvēkam ir uzreiz skaidrs viņa iespējas. Un tad tas aicinājums ir, kad mēs pirmkārt parādām, ka tādas iespējas ir, un uzreiz cilvēkam skaidri uzrakstam, kas viņam ir jādara. Tas ir par šo. Un tad ir daži tādi noderīgi, tā prezentācija droši vien būs arī publiski pieejama. Ja? Šeit esmu iekļāvis dažas saites, kuru pēc tam var izmantot par šo te lietotāju orientēto izstrādi. Ir tāds ISO standards. Viņš ir arī šobrīd ir latviskos, bet vēl nav publicēts, cerams, arī drīzumā būs latviešu valodā, tad kā organizēt šo te uz lietotāju orientēto izstrādi, to var paskatīties. Tad runājam jau par mobilām iekārtām, cik draudzīgas tās mūsu mājas lapas ir, un ir internetā virkne tādi bezmaksas testi, kur mēs varam vienkārši ierakstīt mūsu mājas lapas adresi un paskatīties, viņa ir draudzīga, mobilām iekārtām nav, un kādi ir tie ieteikumi. Un šeit ir viens piemērs. Google mobilā iekārtu tests, kuru mēs izmantojam arī Latvijas e-indeksā, vērtējot valsts iestāžu mājas lapas. Tad jau minēju tīmekļa pieejamības prasības, kas ir tad, vai cik iestādes mājas lapa ir draudzīga šīm te īpašām vajadzībām. Teiksim, burtu palielināšana, krāsu kontrasts, tad cilvēkiem ir īpašām vajadzībām, vai arī ne tikai, tas arī ir gados vecākiem cilvēkiem palīdz, un vienkārši, ja tās prasības tiek ievēros, tad tā mājaslapa pat pa sevi ir ērtāk ikvienam lietotājiem, tāpēc nav jāuztver, ka tās ir prasības tikai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, bet tās ir vispārīgas tādas ērtības prasības. Un arī šīs lietas var testēt, var atzīties arī bezmaksas testu, tur tā adresīte ir norādīta un pamēģināt. Un tad ir tādi divi tādi nu, informatīvi, vai viens ir pētījums, kurš bija, tas ir bakalaura darbs, kurš kāda studenta bija analizējusi pašvaldību mājaslapas un aptaujājusi iedzīvotājus par to, ko viņi vēlētos pašvaldību mājaslapās, kādus pakalpojumus saņemt, ko viņi vispār tur vēlas darīt. Teiksim, ja interesē kaut kādas idejas, nu, ko cilvēki varētu meklēt un ko uzlabot, tad šis, teiksim, varētu būt tāds kā iedvesmai. Bet, protams, svarīgi jau ir mums katram to pašam, to savu klientu uzrunāt arī tieši, un tad var mēģināt arī organizēt pēc tam, teiksim, grupu diskusijas un tā, bet nu, šis, teiksim, ir tāds viens piemērs, kā to var darīt. Un ieteikumu mājaslapām par e-saziņu, esam tur vienkārši dažus tādus praktiskus padomus publicējuši arī mūsu varam mājaslapā, tas jau arī ir jau kādus gadus esošs tāds ieteikumu saraksts. Tā. Otrā lieta, ko mēs runājām, nu tad viņš ir uzzinājis, ko viņš tur varētu darīt, kas uz viņu attiecās un saprats, vai viņš to vēlas darīt klātienā vai elektroniski, un tad viņš, teiksim, mēs vēlamies nodrošināt iespēju arī iedzīvotājiem elektroniski kaut ko izmantot. Nu tad ir došiem dažādi veidi, kā to mēs varam izdarīt. Ir vienkāršāki veidi, teiksim, pieteikums mājaslapā, teiksim, veidlapa vai vienkārši e-pasts, kā Jēkabpilī bija, ja, kad varbūt ne visiem pakalpojumiem vajag e-parakstu, tur bankas un autentifikāciju un tādas pietiek vienkārši ar e-pastu vai pietiek ar to, kad jūs tur veidlapu aizpildāt, teiksim, pieteikums pie pašvaldības vadītāja vai apmeklējums vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, tad tas ir viens veids, ko mēs varam izmantot, tad ir nu, e-parakstīta veidlapa, tad iesniegums un visi veidlapas dokumenti, viņiem vajadzētu būt iespējai arī tikt elektroniski vienkārši parakstītiem un iesūtītiem. Un trešais veids ir pašapkalpošanās e-pakalpojumi, nu, kas ir jau tādi, teiksim, attiecās uz tiem pakalpojumiem, kas tiek vairāk izmantoti, kas ir tādi, nu, teiksim, ja jums tie nav daži desmiti pieprasījumi gadā vai simti, ja, kas ir varbūt jau mēs varam pa tūkstošiem runāt. Tad tur tiek ar piedāvātas dažādas iespējas. Nu, tad, piemēram, ja mēs atgriežamies pie tām, ko tu varētu tur elektronizēt, nu, tad tā sarakste, rēķini,
līgumi, kur droši vien var izmantot šo e-parakstu, tieši e-līgumos, teiksim, starp pašvaldības iestādēm un kaut kādiem pakalpojumu sniedzējiem var droši pārēt uz līgumiem e-parakstītiem. E-atļaujas, e-apliecības, piemēram, ir pašvaldības, kur šīs te tirzniecības atļaujas, jā, vairs nav nepieciešams saņemt kaut kādā klātienē vai papīrā, vai tur vienkārši elektroniski piesakies, tu esi tur atzīmēts un ar to arī pietiek, ka tev šī informācija tiek publicēta. Tātad iepirkumi, par tiem vēl pastāstīt vēlāk, tad iespēja organizēt ar elektronisku dokumentu iesniegšanu un klātienes pakalpojumu e-pieteikumu, kas jau pierasta praksē jau lielā daļā, piemēram, pašvaldību apmeklējumu, reģistrācijas, dažādu pakalpojumu tā tālāk. Un, ja mēs paskatāmies, kas ir, teiksim, no šiem te pakalpojumiem pieejams tādas koplietošanas lietas, ko var izmantot iestādes savu pakalpojumu izveidē, kas attiecās jau uz šo, uz to trešo pakalpojumu grupu, kas ir tie, vairāk kā 10 un 100 pakalpojumu pieprasījumu gadā. Tad Latvija LV portāls un visa tā infrastruktūra piedāvā šīs šādas koplietošanas infrastruktūras elements, kas, lai jums nav jāveido pašiem, bet tie ir gatavi izmantojami moduļi, un liela daļa no tiem ir izmantojami ne tikai Latvija LV, bet arī citās mājaslapās, jūsu paša mājaslapā kaut vai. No pirmais būtu e-pakalpojumu izveide, tad te mēs runājam par pašu portālu Latvija LV, tad, ja ir nepieciešams e-pakalpojums, viņu var izveidot, izprogrammēt, izvietot portālā Latvija LV, ir izstrādātāji, ir vairāki 10, kas ir strādājuši ar portālu, un tā kā tur nav tikai viens izstrādātājs, kādu jūs, teiksim, iepirkumā, kāds jums uzvar, tas arī to var izdarīt portālā Latvija LV, un tiek pilns servis nodrošināts. Bet ir atsevišķi elementi, kā piemēram, elektroniskā vidē viens no svarīgākajiem ir mums identificēt personu, fizisku personu, juridisku personu. Tas nozīmē tātad vai no ar ID karti e-parakstu vai ar internetbanku. Viens variants ir, mēs paši to visu organizējam darbu ar bankām un ar PMLP par ID karti. Vai mēs varam izmantot jau gatavu risinājumu portālu Latvija LV elektroniskās identifikācijas moduli. Un šobrīd elektroniskās identifikācijas moduli izmanto jau 30 iestādes ārpus portālu Latvija LV. Tur daži piemēri būs, tātad ne tikai tiem pakalpojumiem, kas ir Latvija LV, bet arī tiem, kas ir citās mājaslapās, to var izmantot. Tāpat arī par elektronisko maksājumu moduli jums ir jābūt iespējai klientam samaksāt elektroniski, gribat dot šādu iespēju ar internetbanku. Tuvākā laikā būs iespēja arī ar maksājumu kartēm, kredītkartēm. Šobrīd tātad arī ir iespēja šādu moduli pieslēgt un izmantot pat arī ārpus Latvija LV. Un vēl viens, tas, kas varētu būt tas, ko es minēju jau VSA piemērs, kur viņi sūta šos paziņojumus vai lēmumus uz iedzīvotāja e-kontu, tas ir tā kā tāds elektronisks sīvs varbūt, vai elektroniskā dokumentu glabātu, mēs varētu arī teikt, tad, ja jums ir nepieciešams, jūs varat izmantot arī tikai šo komponentu, piemēram, jāsūta lēmumi fiziskām vai ar laiku arī juridiskām personām, tad jums nav jādomā par to, kur jūs paši glabāsiet, kā nodrošināsiet, lai cilvēki var piekļūt šiem te saviem e-dokumentiem, jo uz e-pastu sūtīt nebūtu labi tādas dokumentus, kur ir fizisko persona dati iekšā, tad viņiem ir jāglabājas aizsargātā vidē. Un šis modulis to nodrošina, tad jūs no savas sistēmas iesūtat, cilvēks portālā Latvija LV saņems, un viņam šis dokuments tur tiks glabāts. Tās ir tās iespējas, ko piedāvā Latvija LV, un piemērs ir vienotās pieteikšanās modulis, kas ir šis elektroniskās identifikācijas iespēja. Šobrīd mēs redzam, cik ir šie izmantotāji, tātad ir ministrijas, ekonomikas izglītības, ir pašvaldības, kas ir izmantojušas gan Carnikava, gan Sigulda savos portālos, un tāpat virkne iestāžu, kas šobrīd jau izmanto. Maksājuma modulis tiek izmantots jau 13 portālos, tajā skaitā būvniecības informācijas sistēmā, Nacionālā bibliotekā, patentu valdes e-pakalpojumos, valsts zemes dienesta portālā, kas mums šeit uzņēmuma reģistrā, elektronisko izsoļu portālā, tiesa administrācijas un citos. Tad arī šis te pieredze jau ir, un ja jūs arī redzat, ka jums ir nepieciešams šāds e-maksājumus nodrošināt, tad tu var izmantot saziņā ar VRA arī šo te maksājumu moduli.
Nu, un iespējas iesaistīties, es te varbūt tam neiedziļināšos, bet liela daļa pašvaldību piedāvā šīs interaktīvās iespējas caur karti, piemēram, paziņot par dažādiem notikumiem, kas ir notikuši, un tur ir svarīgi, kad ir pretī kāds, kurš seko tam līdzi, cilvēki uzticās un arī ziņot savu šīm kartēm, piemēram, tu nezinu, aizdambējies grāvis vai spuldzīti jānomaina, un ja kāds tam seko līdzi, tad šīs lietas strādā, un tāpat arī ir pašvaldības, kas ievieš uz dažādu ideju apspriešanu, arī, teiksim, uz kartes var atzīmēt, kur jūs vēlētos, lai būtu, teiksim, bērndārs izveidots vai sporta zāle kāda jauna, un tad, vai labiekārtots kaut kāds parka teritorija, tad šādi risinājumi ir, bet pa tiem varbūt šoreiz detalizēti nē. Un pavisam īsi, jau minēju, tad iekšējie procesi, tad viens no jaunumiem ir elektronisko iepirkumu sistēma. Jūs teiksiet, kāds tur jaunums, viņa jau ir 100 gadus elektronisko iepirkumu sistēma. Droši vien jā, ja jūs arī strādājat šī jomā, tad droši vien zināt un lietojat katalogus un e-izziņas, tad ir iespēja šos te iepirkumus gan ielikt, gan arī veikt šos iepirkumus. Bet tas, kas ir jaunums no šī gada, ko Reģionālās attīstības aģentūra nodrošina caur šo sistēmu, ir e-izsoles. Tad ir iespēja arī veikt jau, nu, vai šobrīd ir, vai tuvākajā laikā būs, bet tad ir ieviešana notiek. Izsoļu veidu gan augšupējošas izsoles, gan lejupējošas izsoles. Ja jums ir nepieciešams šāda veida, teiksim, iepirkumu organizēt, tad to var darīt šobrīd ar šo elektronisko iepirkumu sistēmu arī. Ne tikai katalogus, bet arī jau veidot savas izsoles varat. Tad tur ir jāsazinās ar šo Valsts reģionālās attīstības aģentūru, par to, kurā brīdī, ja šobrīd tas ir lieviešana, testa režīmā strādā šīs te ir ievies, bet testa režīmā. Un otrs ir būtiskais ir e-konkursi, kas arī jau drīzumā aģentūra par to ziņos plašāk, bet tad iespēja pilnībā elektronizēt šo iepirkumu procedūru. Tad, ja līdz šim mums valstī nebija tādas vienotas iespējas nodrošināt to, kad iepirkuma pieteikumu var iesniegt elektroniskā veidā, iesūtīt elektroniski. Bija iespēja, teiksim, sagatavot dokumentus elektroniski, ierakstīt, teiksim, zibatmiņā, tad viņa jāliek aploksnē, jāizlīmē, lai nodrošinātu to aizklātumu līdz atvēršanas brīdim. Un tad atver vaļā, tad to zibatmiņu ieliek un tad skatās, kas tur ir iesūtīts. Nebija iespējas elektroniski nodrošināt šo aizklātumu līdz atvēršanas brīdim. Tad šobrīd šī sistēma ir izveidota un nodrošinās tādu funkcionalitāti. Tā kā arī šādas te, ja jūs redzat iestādes, kuras jau ir izmantojuši to iespēju, šo te, kad jūs piedāvājat, vai arī ir iestādes, kuras saka, ka tikai tā to drīkst darīt elektroniski ierakstītos datu nesējos aploksnē, šobrīd tas vairs nav nepieciešams, to jau var darīt pilnībā elektroniski, pilnībā šo procesu visu elektroniski darīt. Un manas pēdējās divas minūtes ir izcinājums, jā, tad varbūt fonā dzirdējuši par elektroniskā adresa, oficiāla elektroniskā adresa viņas ieviešana. Šobrīd Saeimā tiek likumprojekts skatīts, ministru kabinetā tika pieņemts. Un, nu, protams, mums katram tad ir jādomā, kā mēs nodrošinām, ka mūsu organizācija, iestāde, pašvaldība spēs sadarboties ar šo e-adresi. Tur būs detalizētas sarunas un par tiem risinājumiem vēl tā diskusija tikai sāksies, bet tad var pateikt, ka ir viens no risinājumiem šobrīd jau pieejams šī dokumenta integrācijas vide, kas nodrošina elektroniskas informācijas apmaiņas starp iestādēm, pašvaldību. Jau šobrīd, un ja jūs šai videi esat pieslēgušies, tad potenciāli viņa nodrošinās arī atbilstību vai informācijas apmaiņu ar šo oficiālo elektronisko kā viens no veidiem. Tā kā aicinu izvērtēt jau šobrīd iespēju izmantot, ko šī dokumenta integrācijas vide dod, tas, ka tā ir droša un garantēta informācijas apmaiņa starp iestādēm, tad katru reizi jāsūta tas apliecinājums, un e-pasts netiek uzskatīts par drošu informācijas apmaiņas kanālu gadījumos, kad jāsūta personas dati, tad tie dokumenti integrācijas vide nodrošina šo drošo un garantētu, jūs saņemt vienmēr apliecinājumu, kad otrā galā dokuments ir saņemts. Iespēja automatības darbības, tad, ja ir pareizi ieviesta,
nokonfigurēta jūsu lietvedība, tad šiem te datiem, kas ir dokumenta numuri, nosaukumi, tiem visiem rekvizītiem ir jāielasās automātiski un tie nav jāpāraksta lietvedība ar roku. Bet tur ir svarīgi sekot līdz, lai ir atbilstoši pareizi ieviests šis risinājums jūsu iestādē. Nu, un tad gatavība e-adreses ieviešanai. Un noslēgumā, jā, tad varbūt pamanījāt pagājušo gadu, visu gadu gāja tāda kampaņa par iespējām un suitu sievas un tā. Un tā kampaņa ir beigusies, bet tā ideja jau nav beigusies. Un tas, ko mēs aicinām, kad visi šie materiāli, kas kampaņas laikā tika izveidoti, izmantoti, viņi ir ministrijas īpašumā, un ministrija viņus ļoti labprāt aicina izmantot ikvienam, kuram ir vēlme, pievērst uzmanību, jo šis burtiņš šeit un šis simbols ir kļuvis atpazīt, kā simbolizē šos te elektroniskās iespējas, elektroniskos pakalpojumus. Un ja jūs vēlaties šo te uzsvērt savās mājaslapās vai klientu centros, apkalpošanas vai vēl kādā komunikācijā, jūs tos brīvi varat izmantot. Šeit ir adrese, materiāli ir pieejami, un ja jūs gribat arī šos profesionālos, teiksim, drukas failus, vektorgrafika un tā tālāk, jūs sazināties droši ar mums un jums tie būs pieejami gan logo, gan infografikas, TV klipi, drukas faili un tā tālāk. Piemēram, tur bannerīši varat rindu mašīnās ielikt video, dažādi mums ir viens labs piemērs, ko mums atsūtīja valsts ieņēmuma dienests, ka viņi, piemēram, ir uztaisījuši e-busiņu. E-busiņš tagad braukā Latviju un stāsta cilvēkiem, kā elektroniski aizpildīt šīs te ienākuma deklarācijas un saņemt atpakaļ nodokļu atmaksu. Tad te burtiņš pievērš uzmanību, ka viens ir aicināts to izmantot. Nu jā, tad arī te kopsavilkums, to, ko mēs runājām, aicinām skatīties jā uz šīm mājaslapām kā klienta apkalpošanas centru elektronisko, primāri pamanām nodrošinām šo e-pakalpojumu un e-saziņai, jo jāreiz cilvēks elektroniski atnāca, visdrīzāk viņš arī elektroniski grib to, ir gatavs arī šos pakalpojumus saņemt, iesaistam lietotājus un testējam lietojamību, lai saprastu, vai cilvēki saprot, vai redz, vai neredz šīs mūsu rādes. Un varam izmantot šos te jau publiski pieejamos, vai ne publiski, bet iestādēm bez maksas pieejamos, gatavos rīkus e-pakalpojumu izveidai. Un komunikācijas materiālus. Tas laikam viss, jā, paldies, ja ir vēl laiks jautājumiem. Paldies, Gati. Bija jautājums par e-adresi, bet jau izstāstīju. Varbūt zālē ir kāds jautājums? Nav jautājumu. Mēs aicinām nākamo Latvijas valsts radiotelevizijas centra pārstāvi. Es domāju, ka tas tāds praktiskāks par e-parakstu varētu būt, ka klātienē arī būs jautājumi. Pirmo mēs palaidīsim nelielu video. Tikai tik ilgi, kamēr es eju. Tikai tik ilgi, kamēr es uzņēmu.
Dienas dāmas un kungi, prieks jūs redzēt šeit, šajā telpā, šajā vietā. Jā, ar nelielu video sākšu savu prezentāciju, un mana šīs dienas tēma – drošs elektroniskais paraksts. Kā jau tiku pieteikts, esmu no Latvijas valsts radio televīzijas centra, un ienākot Gatis ļoti precīzi apzīmēja e-paraksta cilvēki. Nu, tad faktiski tā arī ir, kad mana ikdiena ir saistīta tikai par un ap e-prakstu. Esmu e-praksta produktu vadītājs. Tad viss par un ap, jā, vēlreiz. Bet pāris vārdos par Latvijas valsts radio televīzijas centru. Kas tad mēs esam un ko vēl bez e-praksta mēs daram? Tad LVRTC savos 90 gados no tās sākotnējās jau nosaukumā ietvertās funkcijas radio un TV apraides ir attīstījis arī arvien jaunus biznesa virzienus, un šobrīd mums ir 9 tādi, starp tiem, kā jau minēju e-praksts, radio TV apraide, bet vēl ir tādas lietas kā datu pārraide, platjoslas internets, fizisko dzīslu noma, mākoņu pakalpoju, elektroenerģija, datu centrs un infrastruktūras noma, jeb respektīvi tātad torņu un vietas uz iznomā. Pirms ķermies klāt pie gribēju pastāstīt, ka 20. Gadsimts, faktiski tas paradigmas gadsimts. Paradigma teikts domāšanas mēlis, kā mēs redzam, uztveram lietas sev apkārt, ko mēs par viņām domājam, saprotam. Kāpēc maiņas gadsimts? Tāpēc, kad, manuprāt, mēs tā ik viens padomājam, mūsu tie uzskati un domas par noteiktām lietām bieži vien ir mainījušās vairāk kārtīgi mūsu mūžu. Un faktiski tam visam ir viens iemesls. Tā ir virtuālā vide un virtuālā pasaule, kas pie mums ienāk. Tajā mēs redzam savādāk, tajā mēs uzvedamies savādāk, tajā mēs arī domājam savādāk, mēs mainamies. Mūs apkārt ir viedierīces, mūs apkārt ir datori, kas mums liek mainīties. Līdzīgi ir arī faktiski tā man mazliet nobīdījies, bet būtība nemainās. Līdzīgi ir šīs te divas paralēlās pasaules. Pastāv arī papīru un šajā dokumentu apritē. Viena ir šī te pierastā analogā papīra pasaule, otra virtuālā elektroniskā pasaule. Bet ja saliek šīs te abas pasaules blakus, un salīdzina, tad būtībā nekas jau daudz nav mainījies. Dokuments no papīra pārējušās elektroniskā, aploksne tiek šifrēta, no aploksnes šifrēšana, pase, kas mums bija ierasta kabatā, tā ir faktiski elektroniska identitāte, paraksts uz e-prakstu. Kāpēc? Faktiski diezgan vienkārši tas izskaidrojums.
Šeit esmu uzlicis abus šos faktiski papīra dokumentu tapšanas ciklus un laikus vienā slaidā, tad augšējais elektroniskais, apakšējais papīra ceļš, tad, ja es gribu kā persona vai sakontaktēt ar citu personu, jeb ar savu pašvaldību, tad faktiski sākumā top dokuments, nu tad dokumentus sagatavoju visdrīzāk elektroniski, bet tam vienā variantā es viņu tad elektroniski parakstu, parakstīt dokumentu nosūtu, un ar to es faktiski tad savu vēlmi, savu gribu baudis, piemēram, otrai pusei pašvaldībai jeb iestādē. Savukārt, ja man tas viss jāizdara papīrā, nu tad man jāmeklē jāpraksta šis dokuments, tad es viņu vedu, stāvu rindā, eju uz pieņemšanas laiku, nu, uz konkrētu iestādi, tad noteiktos pieņemšanas laikos, iesniedzu tur esošajai personai, kas nevienmēr būs gala adresāts. Tad šis man var kopā aizņemt pat 3 līdz 30 dienas, sūtīt pa papu, tad laiks mazāk nepaliek. Viņš ir gana garš un nērts. Tad salīdzinājums 3 minūtes pret dienām, tas ir tad būtisks motivators, kāpēc tad elektroniskā vidi izkonkurētu analogo vidi. Nākamajā slaidā es esmu uzlicis faktiski piemēru, kas būtu paskatoties uz valsts mērogā. Ja mums ir 169 tūkstoši akciju sabiedrības un SIA, es visiem pārējot uz eiro, tad jāpareģistrē pamatkapitāls no Latvijas uz eiro. Tas bija jāizdara noteiktā laika posmā. Un ja mēs šis 169 tūkstošus uzņēmēju dzenam vai liekam viņiem aiziet līdz uzņēmuma reģistra filiālei, sagatavot dokumentus, tad ar pieņēmumu, ka katrs no viņiem tērēs 3 stundas laika, kopā mēs Latvija kopā iztērē 507.096 stundas, kā man teica priekšā Wikipēdija, tas ir apmēram viena cilvēka mūša Papua Jaungvinējā. Tad faktiski notērēts bezjēdzīgi laiks, ja pretī mēs varam šos pašus 169.000 elektronisko kanālu, tērējot tam 58 sekundes, uz Latviju iztērēt vien 2700 stundas, tie apmēram 4 mēneši no laika. Tātad ne tikai teorētisks, bet arī praktisks piemērs liecina, cik daudz priekšot šiem te elektroniskajai saziņai, elektroniskajam kanālam. Bet par neprakstu, kāda ir neprakstu un kā tad tas darbojas. Ja mēs skatāmies, kas tad vispār paraksts, nu tad paraksts cik vienam laikam asociējās ar kaut ko uz slaida esošu, un tad nu, paraksts ir paraksts, tas ir gadu simtiem iegājies tas termins, un mēs visi, ik viens to tādā veidā arī uztveram. Bet paskatās to sūtību un būtu, tad paraksts faktiski kādas personas vārdu uzvārda, attēlojums, lai pierādītu parakstītā identitāti un gribu. Tad faktiski šie te iepriekš parādītie paraksta piemēri, ik viens no viņiem uzliekot šo parakstu, ik viens no mums uzliekot šo parakstu, tad pauž savu
identitāti un, kas svarīgi, gribu. Tātad patiesībā paraksts ir tātad identitātes noskaidrošana un gribas apliecinājums. Vai elektroniskajā virtuālajā vidē ir savādāk? Nu, es teiktu, ka nē. Tāpatās mēs pārbaudam identitāti. Tātad, kā jau teicu, bija mums pase, vienmēr saņemot elektronisko parakstu, elektronisko identitāti, tā fiziskā pase tiek pārbaudīta un balstoties uz tās, tad arī tiek izsniegts šis te elektroniskās identitātes, es teikšu, certifikāts, kas tad mums arī kalpo virtuālajā vidē, kā apliecinājums, kad, nu, piemēram, mēs esam mēs, jūs katrs no jums, jūs esat jūs un ne savādāk. Nākamais, gribas apliecinājums tieši tāpat nekur nav pazudis. Nu, tad gribu, ja mēs apliecinājām fiziskā pildspalu, tad tagad tas notiek ar e-parakstu, bet nekas cits nemainās. Nāk jauna komponente klāt, precīzi parakstīšanas laiks, kur papīrs piedod daudz ko, elektroniskā vida nē, dokuments nav maināms, atkal papīrs to piedod, dokuments elektronisks e-dokuments parakstīts nav vairs maināms, kas svarīgi, visi dokumenti oriģināli. Tad es varu dokumentu parakstīt vienreiz, pavairot viņu, un visi šie dokumenti būs oriģināli. Tad nākamā man sadaļa, nu jā, paraksts ir, bet dokumentu un elektroniski dokumentu juridiskais spēks, un vai tas, ko es parakstu, tiešām arī būs derīgs tālāk. Tad atkal slaidā salīdzinu šīs te divas dažādās pasaules, nu tad ja ir dokuments, un elektroniskas dokuments pretstatīs tad šiem likt vienādības zīmi vairāk iemeslu dēļ. Tātad dokumentu juridiskā spēka likums attiecās kā uz vienu, tā uz otru, tad noformēšana. Un visas pārējās lietas tātad jāizdara kā vienu, tā otram. Tātad atsevišķi dokumentu speciālās normas attiecās kā uz vienu, tā uz otru. Tad tas, kas vēl jāņem papildus vērā, tas ir elektronisko dokumentu likums, kur atsevišķas lietas noteiktas, kas būtu elektroniskam dokumentam. Bet viss cits faktiski ir vienāds un nav nozīmes, kādā formā šis te dokuments jums būs papīra vai elektronisks. Nu, ar to atšķirību, ka elektroniskais būs ērtāks un labāks. Nu, un tad e-paraksts, kā tad tas darbojas. Tātad faktiski šajā te dokumentu apritē ir trīs spēlētāji, trīs aktieri, tas būs sūtītājs, saņēmējs un trešā persona, kas ir Latvijas valsts radio televīzijas centrs, kā drošs elektronisko parakstu izsniedzējs, jeb normatīvi dēvēts par uzticamu sertifikācijas pakalpojumu sniedzēju, kuram tad ir faktiski tā loma nodrošināt, ka parakstītājs attālināti parakstoties, pirmkārt nepārprotami pierāda savu identitāti, otrs parāda savu gribu un parakstīšanās laiku. Tas tad mūsu uzdevums šī te schēmā parādīt šīs te trīs lietas, savukārt saņēmējs, atkal ar LVRTC palīdzību, tad pārbauda pirmkārt parakstītāja identitāti, absolūti nepārprotam dokumentu nemainīgumu un parakstīšanās laiku, kas tad ir svarīgas lietas. Turklāt viena un otra puse var ģeogrāfiski būt ļoti tālu,
tas nemaina to, kad abas puses tad var būt pārliecināts par šī dokumenta identitāšu parakstīšanas laika nemainīgumu un īstumu. Nu, lūk, un tad nākamais, kā parakstīt pašu dokumentu, tad, ja papīra vidē un papīra pasaulē, nu, teiksim, bieži vien ik viens no mums ir kaut kas jāparaksta, nu, paņem savu mīļāku, vai paņem alga kādi pirmā uz galda, tad vienkārši parakstās, tad elektroniskajā vidē faktiski tieši patās varam ņemt savu mīļāko, varam ņemt to, kas ir tuvāk pie rokas, bet ik vienā gadījumā iznākums būs vienāds. Tad, ja papīrā parakstot, mums paraksts būs tad vai nu zils, vai melns, vai sarkans, tad elektroniski parakstot arī mēs faktiski. Tad iznākumā saņemsim parakstītu dokumentu, un neatkarīgi no nesēja, viņš tad faktiski nemainās. Šobrīd tirgoju pieejami trīs dažādi nesēji, tātad virtuālais e-paraksts, kas dzīvo mākonī, EID karti, ko izsniedz pilsonības pārvalde, un kurā iekšā iekļautas jau 120 parakstīšanās reizes, un LVRTC izsniegta vietkarte, kas tad orientēt uz biznesa sektoru, uz valsts un pašvaldību iestādēm, kur tad valsts un pašvaldību iestādes var ērti un vienkārši saviem darbiniekiem tad piešķirt un apmaksāt parakstīšanās reizes. Tad man šeit ir virtuālais tā mākonī, to es līdz nevaru paņemt, nu, EID kartiņu un LVRTC vietkarti. Faktiski jau nāka tādu karšu lasītāju, kas ir zibatmiņas formāts, kas tad ērti ir gan kabatā līdz nesējums, gan arī nav nepieciešams atsevišķi lasītājs. Nu, tad, kā man to dokumentu parakstīt? Esmu saņēmis savu nesēju. Tad vai nu es esmu kā privāta persona vai vienalga kā darbinieks, man ir savs nesējs, jeb atkal runājot analoģijās, līdzīgi kā tad roka, es saņemu savu, man roka ir, man elektroniskā roka ir šeit, tad man vēl nepieciešams ir dators un internets, pavisam noteikti, lasītājs attiecīgi, tad, ja man ir, nu, teiksim, šādu formātu kartiņa vai LVRTC izsniegtā, kas nav izlaust un ielikt šinī te lasītājā, virtuālais tikai dators un internets. Es uzinstalēju programmatūru, un faktiski es ar to esmu tad savu datoru sagatavojis darbam, lai parakstītu dokumentus. Tad nākamajā slaidā es parādīšu piemēru, tad tas notiekās. Es atveru e-parakstītāju, ielieku drag and drop šo te dokumentu, spiežu parakstīt, man viņš paprasa PIN kodu. Dokuments jau ir parakstīts, un ko man viņš jāizsūta. Es viņu lieku e-pastā, un tātad pierakstu pavadu, tekstu, un sūtu projām. Kā jau Gatis minēja, tad būs re-adres, un būs citi komunikācijas veidi. Šobrīd tas bija tas, ko es varu sādrāk visvērtāk parādīt, un ko es varu izmantot. Jā, lūdzu. Ar telefonu mēs šobrīd pie tā strādājam, tad neapšaubām
pasaule virzās un pārceļās arī uz telefoniem, ne tikai uz datoriem. Ja? Šīs te viedierītes mūsu dzīvē ienāk. Ja līdz šim barjeras bija arī ne tikai tehniskas, bet arī normatīvas, kā e-prakstu ielikt, tad mums stājās piemērojumi būs ēdes regula, kas jau tad paplašina šīs iespējas lietot e-parkstu telefonā un šo te klāstu, ar kādu varēs tad vispār parkstīties. Tad jā, mēs plānojam, kad e-parkstu telefonā būs jau pavisam tuvā nākotnē. Jā, taisnība. Tad varbūt tās mazliet atkāpjoties no šī temata. E-praksts vispār, teiksim, tieši šogad lielu pārmaiņu priekšā, jo stājās spēkā pirmkārt normatīvais regulējums jauns, bet ir arī, teiksim, e-prakstam būs tad jauna platforma, tā ikdienas lietotājiem neredzamā daļa, bet arī uz tās jaunās platformas tad ir iespējams būvēt jaunus un daudz ērtākus un lietotājiem tātad vieglākus un saprotamākus pakalpojumus lietotnes, tad respektīvi viena no tām lietām, ko esam paredzējuši, jā, tā mobilā lietotne, kurā var gan lasīt, nu, tad arī parakstīties. Jā. Es varbūt tas man ir paredzēts pāris slaides tālāk, tā kā es tad atbildēšu uz jautājumu tad. Bet pēc pārrakstīšanas, tad es esmu dokumentu pārrakstījis. Nu, šādi izskatās pārrakstījis dokuments. Es viņu esmu atvērs. Slaids ir no mūsu bezmaksas programmatūra, kas ikvienam ir lejupielādējumi pieejami. Bet, ja jums ir dokumentu vadības sistēmas, tad šo te dokumentu attēlošanu viņi var atšķirties. Tad tas ir tas visērtāk, visplašāk pieejamais, kā parakstīts dokuments tiek attēlots, bet varbūt arī dažādas citi veidi un citas iespējas. Un kā parakstīts dokuments glabājas manā glabātuvē, tad ir divi veidi atkal. A, visvienkāršākais, man viņš tiek kā fails glabāts uz datoru, ar paplašinājumu e-doc, jeb ir iespējams arī parakstīt PDF-us, jeb otrs variants, ja man jau ir dokumentu vadības sistēma, nu tad dokumentu vadības sistēmā jau viņi tiek jau ielikti un saglabāti. Glabāšana. Par glabāšanu vēl paturpinot, nu tad atkal, teiksim, jau tenīs, skatoties analogajā pasaulē, nu, tos analogās pasaules, tos dokumentus jau atkal jau ir jau gan normatīvi, gan arī intuitīvi jau ir iegājies veids un atstrādāts veids, kā šos dokumentus mēs glabājam. Tad arhīvā mēs viņus reģistrējam, klasificējam un tā tālāk un tā joprojām glabājam. Nu, elektroniskā vide ar to ienāk ar to savu jaunumu, nu kā tad tur glabāt, kā tur to visu organizēt, šo te elektronisko dokumentu. Nu, es saku tā patās, nekas jau būtībā nemainās, šeit ir pavisam vienkāršs veids, tad piemērs no dzīves, kur faktiski atkal ar failiem, ar folderīšiem, ar mapēm ir faktiski panāks tas pats, kas analogai papīri pasaulē ar plauktiem un upēm. Protams, var dažādi.
Ja ir teiksim, tā saimniecība liela un dokumentu skaits liels, tad visdrīzāk šie te failiņi un mapītas uz kaut kāda tīkla diska nu, nebūs pats ērtākais veids, tad visdrīzāk tā ir dokumentu vadības sistēma, kur jau šie te visi dokumentu dzīves cik iepriekš definēt, un tas viss tiek pēc noteiktiem workflow un tā tā. Bet būtu mainās. Arī šeit viņus aficējiem, reģistrējiem, sistemizējiem un tā tālāk. Jā, lūdzu. Atvērt un izlasīt viņus var un jāvar. Arī šobrīd jau, teiksim, 10-gadīgus dokumentus var atvērt un izlasīt. Tā kā nu, tā nav problēma. Teiksim, tas, ko arī paredz gan tehnoloģiski, gan arī normatīvi, tāpat ēnas regulirs, tad nu, nav brīnums, ka šie te parakstīšanās arī algoritma gadiem, teiksim, tehnoloģijām kļūstot jaudīgākām un spēcīgākām šie te veci parakstīšanas algoritmi nu, ir kļūst vājāki ja, pret tehnoloģiju attīstību. Tad, nu, ko paredz arī nu, dēdas regulijas speciāls, teiksim, dokumentam ir vairāku līmeņu, teiksim, šie te paraksta gan pakošanas, gan izveidas status. Ja, un šobrīd, teiksim, ko LVRTC nodrošina šo te ilgtermiņa glabāšanas dokumenta tipu, kam vēl pa virsu plānots, ka var likt šos te saucamās arhīva zīmogus, kas ik pa laikam pārparaksta šos te dokumentus. Ja? Bet nu tad pārparakstīšana būtu tas veids, kādā veidā var saglabāt šī te dokumenta integritāti arī pēc 75-100 gadiem vai pat vēl ilgāk. Nu, teiksim, tas ir tas, uz ko arī virzās mēro. Bet kur tieši fiziski glabā šos te dokumentus parakstītos, nu tad esmu salicis vairākus nesējus, tad tas pēc būtības ir katra paša izvēle un pienākums un izvēlēties šo te glabāšanu tādu, lai šis dokuments nezūd. Nu līdzīgi, kā tas arī papīrā, nu teiksim, glabāt viņus vienkārši nomestus uz galda, glabāt viņus salikt uz skapī vai glabāt seifā dokumentus, papīra dokumentus, tā arī, teiksim, mana kā dokumentu īpašnieka vai turētā izvēle, cik droši šo dokumentu glabā. Nu, līdzīgi ir ar elektroniskiem dokumentiem un nesējiem, tad es šo dokumentu glabāju tā, lai šo nepazūtu. Tas, ko jau sākuma slaidā uzsvēr, kad elektroniskam dokumentam var būt neierobežot daudz ordināli, tad šī gadījumā šie te nesēji var būt vairāki, un šie te dokumentu glabāšana var būt dalīta, kas šo te dokumenta pazušanu vai iznīcināšanu teiksim, pa kārtu samazina šo iespējamību un risku. Protams, bildi datu centru nav vēl tur uzlikta, teiksim, nu, tad datu centrs tā būtu jau glabātuve ar atsevišķu gan iekārtām, gan fizisku aizsardzību, lai tur, teiksim, šie te nesēji neiziet no ierindas un nepazaudēt arī vienlaikus jūsu dokumentus. Un tad savas prezentācijas nobeigumā. Pāris lietas, ko es gribētu palepoties. Viena no tām ir šo te dokumentu pieaugums, jeb pieaugums
kas tad mums gadu dod vismaz, teiksim, par 30% dokumentu vairāk. Pagājušajā gadā jau bija pār 3 miljoniem, šogad jau es prognozēju, ka varētu būt jau ap 4, mazliet zem. Pagājušā gada beigās jau video slaidiņā redzējāt, kad sasniedzām kopā 10 miljonus parakstīto. Teiksim, pēdējie 3 gadi tie arī doto lielāko pienesumu skaita ziņā. Nu, lūk, šeit ir neliels jau slaids detalizētāk. Tad pirmo 3 gadu laikā bija 400 tūkstoši parakstīti dokumenti. Pretēji tam, ka jau 14. Gadā jau ir faktiski jau 8 tūkstoši dienā. Tad 400 tūkstoši, tas ir faktiski šā gada 2 mēnešu tāds švaks rādītājs. Ja? Mēs tā kā šo dokumentu elektronizāciju un šī te virzība no šīs te sākotnējo parādītās analogās vides uz elektronisko notiek ar lielu atrāvienu. Šeit arī būs atbilde par pārrobežu parakstīšanu. Bija pirma, kas uztaisīja pilotu projektu un pirmie Eiropā, pirmie Baltijā, kur tika parakstīts dokuments, pārrobežu dokuments un atbildot uz jautājumu, cik tad ir, teiksim, tā, kā atzīt vai kā, cik plaši mēs esam atzīti un būsim atzīti, tad šobrīd Latvijas valsts radiotelevīzijas centrs kā sertifikācijas pakalpojums sniedzējs ir un būs šajā te Eiropas uzturētajā droši pakalpojums sniedzēju sarakstā, ja trastlistā. Un ko tas nozīmē praktiski, tad pēc šī gada 1. Jūlija, kad obligāti piemēram regula, tātad visi pakalpojumu sniedzēji, kas ir šajā te trastlistā, nu tātad izveidotie dokumenti, faktiski tātad respektīvi, ja LVTC ir izsniedzis e-parakstu un ar šo parakstu personu un izveidotas dokumentu, tad šī dokumenta atzīst un nevar nepieņemt no pārējām dalībvalstīm. Faktiski tad viena no šīs te jaunās regulas sūtībām taisni bija attīstīt un radīt tādu visaptverošu pārrobežu tirgu, un tātad Latvijā radītu elektronisko dokumentu faktiski varēs mierīgi tiržēt un sūtīt uz Spāniju, uz Itāliju, nezinu, uz Angliju, un viņš tur būs derīgs. Tā kā šī te pārrobežu izsūtība ir, nu, teiksim, tādā praktiskā plāksnē varu jau pateikt, ka mums pavisam drīz plānojas e-parakstītāja atjauninājums, kas jau pratīs tātad atvērt, pārbaudīt, apskatīties Igaunijā radītus dokumentus, pielikt blakus šim te Igaunijā radītajam bēdakam parakstu, tātad es jau varēšu jau faktiski ar Igauniju darboties kā ar savu, teiksim, kaimiņu vai kā jebkuru, teiksim, vietējo. Līdz ar to šī te praktiskā puse ne tikai teorētiski ar tiek attīstīta un turpmāk tiks attīstīta. Tātad pāris lietas, kas vēl ir interesantas. Tātad vistuvāk ekvatoram esam bijuši Malaizijā, Tanzānijā, Brazīlijā, arī ar koordinātām visām. Faktiski, to mēs redzam, ka mēs parastamies arī gan eksotiskās vietās. Mežonīgākā vieta, kur tapa paraksts, tie bija Papua Jaungvinejas mūža meži.
Un tika parakstīts dokuments, jeb vizuāls materiāls, kas apliecina jaunas sugas atklāšanu, ko faktiski izdarīja viņas kolēģis, tas ir pusnākuma, un vēsākā vieta tā ir Īslanda. Arī parakstījušies. Tad jā, kolēģis Dmitrijs bija pagājušā gadā Papua Jaungvinē aizbraucis, un tur faktiski ar e-prakstu fiksēja jaunotās sugas. Tad ir vietas pasaulē, kur cilvēki vēl nostaigājuši, un kur ir milzam daudz dažādu sugu, kuras arī kaut kā jāfiksē gan atklāšanas laiks, gan nemainīt, gan arī atklājies. Tad arī šajos gadījumos e-praksts lieta noder. Un tad pastīsimies par mūsu bioloģisko pulksteni un dzīves ritmu, tad faktiski neapšaubām visaktīvākā cilvēka grosība laika posmā no 10 līdz 5. Un tieši 16. Visdrīzāk, ka tas ir izskaidrojams ar kaut kādu dokumentu pabeigšanu un parakstīšanu. Tad 16. Tas laiks īsti pirms darba laika beigām, kad tiešām ir vislielākā aktivitāte, un, protams, ir visklusāk starp 4 un 5 rītā. Jā. Šo mēs jau parādījām, un faktiski tas laiks un vieta jautājumiem no jums, jautājumiem no zāles. Kādi jautājumi? Vēl? Vai atbildējumi uz visiem jautājumiem? Jā. Labdien, Kārļa Olga Valciņa Bior. Kā jūs domājat attīstīt? Kādi jūs ir attīstības plāni uz priekšu par korporatīviem parakstiem, par integrētajām lietām? Cik ērti šobrīd ir parakstīt daudzpusējus līgumus, salikt vīzes visiem? Kādi ir jūsu plāni attīstībai? Jā, mums faktiski liela plāna. Esam sarakstījuši garu sarakstu. Tad, kā jau te ieminējos, tad mums faktiski mūsu attīstības plāni saistās iedalām divās lietās. Viena lieta tā kā ikdienas patērētājiem neredzamā lieta, bet ļoti svarīga, tā ir tā mūsu e-praksta kora sistēmas, ir pamatsistēmas tā kā nomaiņa, pilnībā nomaiņa, kas ir teiksim, gana kalpojusi un jau sasniedz jau pāri 10 gadiem pārkāpus. Šo mēs plānojam nomainīt tieši šogad. Un otra lieta, ko mēs attiecīgi balstoties uz jauno kora sistēmu, varam tālāk tad attīstīt un dot klientiem, tās ir šīs klienta gala aplikācijas un lietotnes, kas tad arī ietver gan to, kad e-paraksts ir atverams parakstāms uz mobilām iekārtām, kad e-paraksts sāk dzīvot mobilās iekārtās, gan arī parakstīšanās risinājuma attīstība, gan webiska, jeb interneta bāzēta, gan arī uz desktopiska, jeb datoru tiksim, bāzēta, un uz tās jau attīstīt dažādas šīs te fīšas, ja tā varētu teikt, tad dokumentu koplietošanas, vairāku dokumentu parakstīšanu ar vienu transakciju koplietošanu, nu un arī, teiksim, sūtīšanu, šifrēšanu, visas tās teiksim, ikdienas lietotēm vajadzīgās lietas, kas šobrīd iztraukst. Tā kā saraksts ir, un vienkārši secīgi. Mēs varam lietas darīt paralēli, kuras varam, bet ir lietas, kuras vienkārši jādara secīgi. Vēl kādi jautājumi? Nav, mēs esam mazliet ātrāk beiguši, bet es domāju, ka mēs varam iet droši pauzītē un atgriežamies 12.40. Paldies!